Re, viss ēters ir te! Daugavpils domes civilās aizsardzības komisijas sēdē pieņemts lēmums trūkstošo medicīnas personālu aizstāt ar studentiem un brīvprātīgajiem, bet tehniskos darbiniekus ar pašvaldību iestāžu un to kapitāla sabiedrību darba spēku, kā arī studentiem, kas vēl mācās. Un šis lēmums seko ziņām, ko Panorāmā jau vēstījām. Daugavpils reģionālā slimnīca no pirmdienas varētu zaudēt ap 300 nevakcinēto darbinieku. Un turpina Vita Anstrate. Daugavpils domes civilās aizsardzības komisijas sēdē, kurā piedalījās arī Augšdaugavas novada vadība, Daugavpils slimnīcas vadība un amatpersonas no Rīgas, visas iesaistītās puses šodien meklēja izeju no krīzes, kas slimnīcā radusies lielā nevakcinēto darbinieku skaita dēļ. Tie lielākoties ir tehniskie darbinieki, ko aizstās Daugavpils valsts pilsētas un Augšdaugavas novada pašvaldības, iestāžu un kapitāla sabiedrību darbinieki, arī profesionāli. Profesionālo izglītības iestāžu audzēkņi, kas mācās piemēram par elektriķiem vai virtuves darbiniekiem. Sarakstus ar cilvēkiem, kas jau pirmdien varētu doties strādāt slimnīcā, veidos brīvdienās. Sāksim līdz rītdienas pusdienu laikam veidot sarakstus uz pirmdienu par tiem pirmiem cilvēkiem, kuri varētu arī steigties reģionālajai slimnīcai palīgā. Atkārtošos absolūti pieejam pie vienlīdzīgas pieejas ies un vadītāji un vajadzēs ies priekšsēdētāji, jārādīs piemēru un arī absolūti citi darbinieki. Tik viegli nebūs aizstāt medicīnas personālu, kam vajadzīgas iemaņas darbā ar pacientiem. Lai slimnīca varētu strādāt, slēgs lielāko daļu poliklīnikas nodaļu, talkā nāks arī brīvprātīgie. Palīdzēs arī Daugavpils universitātes medicīnas koledžas audzēkņi. Par laimi meklēt nāksies mazāk cilvēku nekā tika aprēķināts vakar. Nevakcinēto darbinieku skaits no 300 sarucis līdz 247, un komisijas sēdē slimnīcas valdes loceklis Grigorijs Semjonovs informēja, ka līdz pirmdienai nevakcinēto un atstādināmo darbinieku skaits varētu nokristies zem 100. Slimnīcā darbiniekus, kas izvēlēsies vakcinēties, potēs šodien, rīt un parīt. Es atkal ļoti ceru, ka tie, kas paliksies burtā, pēc kāda laika savas rīcības pārdomās, mēs varēsim atgriezt arī poliklīnikas darbu ierastā režīma, jo es saprotu, negatīvā ietekmē savā mērā būs poliklīnikai, neskatoties to, ka mēs turpinām visu akūto ārstēšanu. Slimnīcā tāpat cer, ka daļa studentu tur arī paliks strādāt. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.